Pacelieties pāri, pāri tam, ka jūs jau esat labi un sakat, lai to piedots. Nē, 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 nē. Tā jūs tikai nododat cilvēku mūžīgām mokām. Man kā kristietim nav tiesības uzskatīt, ka kāds cilvēks nav augsti morāla būtne un ka par pāri nodarīto citam viņš sevi nešaustīs sāpīgāk nekā jebkurš pletnes cirtiens no kāda cita vai upura vai soģa puses. Un lūk, tātad šajā gadījumā šī te sodīšana, jā, tā skaitā iespējams arī fiziska. To es minu tikai tāpēc, lai tas būtu tā kā skaidrs, nu, ka tā skaitā arī fiziska. Ja ir izdoma un adekvāti risinājumi, tam nav jābūt obligāti fiziski. Bet tā būtībā pārvēršas par žēlsirdības formu. Tāpēc es izvirzu tādu teoriju, ka piedot nevajag un pat vēl vairāk vajag sodīt. Pretējā gadījumā, ja viņam ļoti nesāpēs no upura vai tiesneša puses, tad tā sevi šaustīšana, ar kādu viņš kā augsta morāla būtne nodarbosies turmāko dzīvi, noteikti viņam sāpēs daudz vairāk. Un, protams, ka pagriezt otru vaigu, tas ir kristīgi, bet es domāju, ka lielāko tiesu cilvēki to dara, lai parādītu, ka ir labi. Nu, tā kā pagriež otru vaigu vai, nu, reti kurš pagriež, vienkārši pagriež muguru parasti un izvēlās tā kā, ai, nu labi, šoreiz piedošu. Visskaidrākā formula un skaidrākais neesmu dzirdējis ir nedar otram to, ko tu nevēlies, lai dar tev. Un tiklīdz tu dari otram to, ko tu nevēlies, lai dar tev, tātad tas jau ir ļaunums. Kur tas rodas? Tas droši vien rodas aiz kaut kādas apziņas par savu pārākumu par kādu citu.